Un Francijā šovakar tiks atklāts 76. Cannes kino festivāls. Par Zelta palmas zaru šogad sacentīsies 21 filma, bet žūrijas priekšsēdētājs ir pagājušā gada Zelta palmas laureāts Rubens Estlunds. Šobrīd notiek pēdējie sagatavošanās darbi pirms atklāšanas ceremonijas un Cannes festivāla pilī atrodas arī man kolēģi Daira Aboliņa. Labvakar, Daira, dod vārdu tev no notikuma vietas. Labvakar, labvakar. Jā, man aiz muguras jau ir sācies sarkano kāpņu šovs. Par to liecina arī mūzika, kas uzdod īpašu ritmu šajā vakarā. Un jā, tūlīt, nu ne tūlīt, bet pēc pusotras stundas jau pilī būs atklāts Cannes kino festivāls. Kā ir ziņots, šo ceremoniju šovakar vadīs Chiara Mastroianni. Chiara Mastroianni ir, protams, Marcello Mastroianni un Katrīnas Denēves meita, aktrise. Un, ja jūs redzat man pār plecu, bet esat jau noteikti šos brīnišķīgos attēlus redzējuši, tad šogad Katrīna Denēva ir Cannes seja ar 68. Gada plakātu. Konkurss būs zvērīgs. Pārsteidzoši es ceru, jo šoreiz līdzās sacenšās Wes Andersons, Wim Wenders, Aki Kaurismäki, Kents Loach, Katrīna Brejā un, protams, arī autori, kuru vārdus iespējams Cannes kinofestivāls šogad atklās. Jā, vairākiem no šiem te izcilajiem klasiķiem ir jau vairākas Cannes godalgas, tostarp divi zelta palmas zari, piemēram, Kenam Loacham, kuru Latvijā nemaz tik labi nepazīst, bet arī, protams, žūrijā šogad ir divi zelta palmas laureāti. Tā ir Julia de Cornet, kura pagājušā pirms pāris gadiem uzvarēja ar filmu Titāns un, protams, Estlunds, kurš ir divkārtais zelta palmas laureāts. Viņiem ies grūti, jo klasiķus vērtēt patiešām ir sarežģīti, jo viņi katrs ir autori kino pārstāvji. Bet šovakar tātad uz šīm sarkanajām kāpnēm ir ļoti gaidīti vairāk īpaši viesi. Tostarp Michaels Douglas tieši šovakar saņem zelta palmas zaru par mūža ieguldījumu. Protams, viņš būs klātienē. Būs ļoti daudz zvaigžņu. Mēs redzam arī Katrīna Denēva ar meitu, protams, Chiara Mastroianni parādīsies šovakar uz šīm kāpnēm. Un festivāls tiks atklāts ar filmu, kurai ir tik daudz aprakstīta, kaut gan neviens šo filmu nav vēl redzējis. Un tā ir filma Žanna de Berry, tās autore, režisore un galvenās lomas atveidotājs, jums varu nodemonstrēt, ir Meivene, tas ir viņas kīno pseidonīms, ja tā var teikt. Viņa ir franču alžīriešu izcelsmes režisore, kura spēja atraktīvi runāt par sociālām tēmām, bet filma ir par 18. Gadsimtu Francijā. Tātad šīs filmas, šī filma, cik mēs viņu esam jau redzējuši, pārsteidz burtiski ar greznumu, tā atgādina klasisku kostīmu drāmu. Taču, zinot šīs filmas autori, ir pamats domāt, ka tā tas gluži nebūs. Jā, un Meivene ir solījusi, ka filma būs laikmetī. Un tagad, protams, galvenā intriga, filmā tātad monarhu, 18. Gadsimta monarhu, Louis 15. Spēlē Johnnys Depps. Johnnys Depps pēc 3 gadu pārtraukuma ir atgriezies kino karjerā, un neviens šeit Cannes nekautrējās no tā, ka viņi visos iespējamos žurnālos, sākot ar Variety, Hollywood, parādīt. Līdzās filmas attēliem liek arī kadrus no tiesas zāles. Mēs zinām, ka Johnnys Depps 6 gadus tiesājās ar savu dzīvesbiedri, jau bijušo dzīvesbiedri, par slavas un par slavas laupīšanu, ja tā var teikt. Un tātad viņš ir atgriezies šovakar, tas netiek viennozīmīgi uztverts. Visi gaida, kā tas būs. Johnnys Depps runās franču valodā, nav šaubu, viņš prot franču valodu, jo ir ilgu laiku ar savu iepriekšējo dzīvesbiedri. Barnesu paradīs dzīvojas Francijā. Meivene saka, ka viņa vēlējās ļoti šarmantu monarhu, kuras dēļ
viņas varoni, tātad no masturīgas, bet inteliģentas vides, ir kļuvusi par šī monarha favorīti. Draugi mīļie, jā, paldies jums. Šovakar es jums labprāt pastāstīšu arī par kannām bez sarkanajiem paklājiem, bet šovakar svētki uz pilnu klapi.